Gada izskaņa jau ir klāta un noteikti piekritīsiet, ka tas ir laiks, kad ierasti varam pavilkt svītru un atcerēties, kas un kā izdarīts, kas palicis neizdarīts un ar kādām domām, ar kādiem darbiem iesoļot jaunajā gadā. Jā, šajā rītā nedaudz atskatīsimies, kāds aizvadītais. Tātad 2023. Gads ir bijis Latvijas politiskajā arēnā. Uz sarunu mums pievienojas politoloģe, Rīgas Stradiņa universitātes profesore Ilga Kreituse un arī politologs Latvijas universitātes profesors Juris Rozenvalds. Labrīt. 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 Jā, nu ziniet, runājot arī par nopietnām tēmām, man šķiet, ka nedrīkstētu aizmirst arī humoru, tādēļ gribas jums šorīt pajautāt, kā jūs tikāt līdz mūsu studijai, varbūt atlidojāt? Nē, Rudolf bija aizgājis pastaigāties, un tik agri no rīta viņš jau nenāk mājās no savām naktas gaitām, tā kā nācās vien braukt ar mašīnu un pa apvedceļu. Kā jums, Juri? Nu, es tā prātīgi pa Tallinu šosei, uzmanīgi, bet nu, pēc tam sapratu, ka tomēr tik traki nav, plus 4 grādi, jā. Tad var braukt. Tā pieticīgi. Jā, bet nu, raugoties šodienas, piemēram, Latvijas avīzē, mēs to arī parādīsim jums uz ekrāniem, varēsiet redzēt, Gatis Šļūka ieskicē ar karikatūru. Kā varētu izskatīties iespējamā amatpersonu ierašanās uz vecgada balli ministru kabinetā. Šeit mēs šo arī karikatūru varam redzēt. Nu, Kreituse skundze, kā jums šķiet ministru kabinets, valsts augstākās amatpersonas ir pelnījuši balli? Nu, es teiktu tādu nosacītu balli bez klāta galda ar kopā sanākšanu un kautrīgu rokas paspiešanu viens otram, ka viņi tomēr ir spējuši līdz šim brīdim noturēties kopā. Un ne tik daudz noturēties kopā, es domāju, ka jaunai vienotībai, nevikai Siliņai var paspiest roku, ka viņi ir veiksmīgi pratuši zemnieku savienību nolikt pie vietas un praktiski aiztaisīt viņiem mutis uz gadu beigām, arī viņu līderim Aivaram Lembergam, jo mēs kaut kā šogad savdabīgi nedzirdam šo uzstāšanos, paziņojums un tādu. Un tas ir tāds interesants process, ko man šķiet politologi vēl vērtēs un skatīsies, ar ko un kādā veidā bija iespējams apklusināt vienu no pirms tam esošām skaļākajām politiskās opozīcijas partijām. Jums tas ir viens no pārsteigumiem, jā? Man pārsteigums tas nav. Es domāju, vairāk pārsteigums tas ir nelaiķim Kārlim Ulmanim. Jo, kā mēs smējāmies, ka Latvijā tas teiciens kapā divreiz otrais apgriezies. Es nevaru iedomāties, ko teikt Kārlis Ulmans, ka viņš uzzinātu, ka viņa zemnieki, nu tā uzdodā zemsavieši, ka viņi ir viņa zemnieki, kādreiz gan viņi tā neteica, ka viņi ir sagājuši kopā ar sociāldemokrātiem, lielākajiem ienaidniekiem, kādreiz savējiem, bet tas būtu vēl tāda pusbēda, bet to, ka zemsavieši sagāja kopā ar saskaņas satelīta partiju gods kalpot Rīgai un ka Buraukungs kļūs par vienu no viņu, kā lai saka, politiskajiem balstiem, tas man šogad gandrīz varētu teikt ir lielākais pārsteigums. Kas jums, Rozenvalds? Kungs visvairāk pārsteidz? Nu, godīgi sakot, man, ja mēs runājam, tīri politiski īpaši nepārsteidz, jo pašreizējo valdību mēs varam saukt par jauno veco valdību, jā, jo kodols ir saglabājis un šajā ziņā, nu, kas ar gods un slāva vienotībai, kas bija spējīgi uz tādiem akrobātiskiem apgriezieniem, lēcieniem, ka viņi varēja tā samainīt partnerus, bet saglabāt valdības kodoli, jo, nu, mēs varētu teikt, tie svarīgākie ministri tomēr ir palikuši vienotības rokās. Bet tai pašā laikā es domāju, ka, nu, ne gluži balli, bet, nu, kaut kādu tādu, kā, nu, tāda uzsišana uz pleca šī valdība ir pelnījusi, nu, kaut vai tādā ziņā, ka tas, kas mums sagaidīja ienākot 2023. Gadā, viss tas strādrīdi ar budžetu, visgarākās sēdes, gandrīz 24 stundas, un pēc tam, pēc pieņemtā budžeta vēl naudas pārdala atkal par labu, savācot pa druskai no citām ministrijām. Nu, pašreiz mēs to neredzam, un katrā ziņā uzsist uz pleca varētu arī par to, ka, ja cilvēki nav sajutuši savos makos vai nav sajutuši varbūt tādu uzrāvienu, un droši vien būtu naivi cerēt uz uzrāvienu dažu mēnešu laikā, bet tomēr ir mazliet mainījies tās komunikācijas tonis, un tas, tā to var ierakstīt plusos, nu vismaz nav tādas, mazliet tādas, nu, nedaudz nervozas, nacīšos gadījumos komiskas komunikācijas, bet, nu, ir tāda mierīgāka, un vismaz kā uzņēmēji apgalvo, ka, nu, vismaz, nu, ir sajūta, ka vairāk sāk klausīties, nu, redzēsim, tas ir. Vismaz klausīties.
klausīties. Jā, klausīties, kas būs tālāk, vai būs darbības, tas ir cits jautājums. Tāds neliels rezumē par šo gadu, tātad pieņemti divi valsts budžeti, nomainījusies gan koalīcija, gan arī valdība. Dzirdēju, ka nevisai dinamisks varētu būt šis gads, ja jūs tā raksturojat, tā teikt, jaunā vecā valdība. Kā jums liekas, es arī dzirdēju to, ka tos balli varam rīkot, bet nevaram klāt to galdu. Jā, kā tad jūs vērtējat šo gadu aizvadīto? Vai bijis pietiekami dinamisks vai kā? Jo tā dinamika visu laiku. Dinamiskāk. Es gribētu teikt, kā kurā sfērā, ja mēs skatāmies, es sekoju līdz tam, kas notiek sporta pasaulē, tad, lai Dieviņš dod, ka mums tāds gads atkārtotos, un mēs atkal varētu nezaudēt iedvesmu iet pie brīvības pieminekļa. Jā. Es domāju, dziesmasvētki, tas ir tāds ciklisks process, tas notiek pats pa sev, lai Dievs dod, ka viņš notiek arī nākamajā cikliski paredzētajā gadā, zinot visas šīs peripētijas, kas ir bijušas. Es gan teikt, ka te mums ir divi budžeti, kā saka jauni. Budžeti jau sastādīja jaunā vienotība pirms valdības krišanas, tāpēc šeit pierakstīt to, ka šī jaunā koalīcija kaut ko izveidojusi, ir diezgan grūti. Es gan gribētu mazliet oponēt Rozenvaldu kungam. Atkal jau ir iezīmējušās tādas, kā lai saka, dzirkstītes, kad nauda tiks pārskatīta, ģimenes ārstiem tiks pārskatīta, treneriem vai sporta skolotājiem būs. Tā kā no šīs nelaimes mēs neesam tikuši vaļā. Jā, un arī šī problēma, es te paklausījos arī, kas Igaunijā notiek, šī cilvēku tāda šūpošanās neizpratne par to, ka pēc valdība un augstākās amatpersonas tik ļoti seko likumam par algu pielikumu. Un kāpēc šis algu pielikums tik likumīgi un visās veidos paralēli inflācijai neiet citām grupām? Igaunijā ir tieši tā pati diskusija, tur diskutē arī par iesaldēšanu un tam līdzīgi. Bet atbildi nav šo jautājumu. Arī Igaunijā nav. Nu, mums atbild tāds ir likums, bet es vienmēr atbildu pretī, bet jūs pieņemat likumu, jūs viņu varat grozīt, jūs viņu varat mainīt. Un varbūt tā ir tā nepatīkamā disonance, kas ir starp to, cik augstu jūs ejat. Man nav iebildumu saņemiet algas, bet kaut kādā veidā sakārtojiet to kopā ar sabiedrību, lai tas neizraisītu šādu, es gribētu teikt, zinām, rūgtumu cilvēkos. Ja? Un arī tādi varbūt pārsteidzīgi paziņojumi visu cieņu Siliņas kundzē pa viņas komunikācijas prasmēm un māku. Mm-hmm. Bet šis neveiksmīgais, kā lai saka, darbas karot medus mucā par šīm pasēm, ka tik pateiks, kam vajadzēs, tas jau varēs pēc tam nāk atpakaļ, tādi atpakaļ soļi komunikācija. Pilnveidojās, un es ceru, ka tie, kas dod šos padomus, ieklausīsies ne tikai pašā tanī cilvēkā, kuram viņi dod padomus, bet paskatīsies mazliet plašāk, pirms saka, ko runāt, ir īpaši atnākot šeit pie jums, kurim ir ļoti plaša auditorija un skatītājs. Mm-hmm. Par Siliņas kundzi, starp citu arī runājot, vai ballē viņa to šampanietu būtu nopelnījusi, tomēr jaunā valdības vadītāja. Kā jūs vērtējat viņas darbu? Es vakar veikalā redzēju, tu ir tās jurindošu vārdu. Es vakar veikalā redzēju ļoti saudabīgu bezalkoholiskais šampanietis. Mājiens skaidrs, bet jā, Rozenvalda kungs, kā jums šī? Jā, bet turpinot to, ko profesor Kreitus teica, es gribētu teikt, ka šīs gads savā ziņā ir unikāls. Es to turpināšu par tieši gada vērtējumu kopumā, bet tas ir gads, kura nogalē mēs varbūt pirmo reizi pa daudziem gadiem varam teikt, ka mums iet labāk nekā Igaunija. Jā, tas ir, ziniet, es negribētu teikt, ka mēs varam priecāties par to, kā mēs varam teikt, bet mums gāja visu laiku tik grūti, ka tagad var pateikt, ka Igaunijā šajā ziņā un arī ar to, ko, acīm redzot, tā bija kļūda ar to pensiju, ka viņi izdāļāja un pēc tam tas atsaucās arī uz inflāciju, bet ja runā nopietni par gadu, tad es gribētu teikt, ka savā ziņā, ja mēs runājam sociāli-ekonomiski, gads neatšķirās no citiem, nekādas var teikt, nebija milzīgi kritumu, bet nav arī lielu kāpumu. Bet tai pašā laikā gads ir savā ziņā unikāls, es tā pareflektēju. Ja? Un gribētu turpināt to, ko Kreitrus kundze pieminēja. Respektīvi, tas ir gads no vienas puses ar visaugstākiem emocionālajiem kāpumiem. Es domāju, gan to sportu, ja, kad cilvēks sanāk pie brīvības pieminekļa un patiesi prieks visai sabiedrībai un arī nerunājot nemaz par dziesmu svētkiem. Un tai pašā laika tas ir arī emocionālo kritumu gads. Ja. Tas ir slepkavības, kur sievietes slepkavība pie Jēkabpils un mazās Kristīnas nogalināšana, kur neiedomājami vecāki tā izrīkojas ar savu bērnu. Un reizē, ja mēs runājam par šo gadu, tad es gribētu teikt, ka gads ļoti precīzi sadalās
divās daļās. Tas, kas bija pirms vasaras, gan attiecībā uz prezidentu, mums ir jauns prezidents, un nu, vismaz sabiedrības acīs, nu, kas saka, populārāks nekā iepriekšējais, kaut arī, nu, ņemot vērā Levita kunga, tādu acim redzam, kā prezidenta vājumu, jā, nu, nav grūti, bet vienalga gods un slava Rinkeviča kungam, un reizē arī tas, kas saistās ar valdību, tomēr jaunā, vecā valdība, un neaizmirsīsim arī, ka varas maiņa Rīgas domē, kas ir ļoti būtiski, un nu, redzēsim, kā tas būs, jo pa ilgiem gadiem pirmo reizi tomēr mēs varētu teikt, ka tie paši, kuri vada koalīciju nacionālajā līmenī, vada koalīciju Rīgas domē. Ja? Un ja mēs runājam par to, ka Rīga tā ir tiešām puse Latvijas, tad tas, kas ir bijis iepriekš, ka tā stīvēšanās, ja? Kas gala galā uz mums visiem atsaucās, ja? Nu, kā mēs tak tiem tur, kas saka, sarkanajiem prokremliskiem naudu nedosim un neatbalstīsim, nu cerams, ka tas būs pagājis. Un beidzot Rīga... No, iegūst to dinamiku. Es gribu cerēt, nu, kas, ko mēs redzam gan uz ziemeļiem, gan uz dienvidiem, jo, nu, kad viss aizbars uz Viļņu, sāk Viļņa rullē, jā. Es arī gribētu, lai Rīga rullē. Tas ir interesanti. Jā, nu, skaidrs, ka Viļņa rullē, tur asfalts bija vainīgs, Rīgas domē, kāpēc mainījās tā koalīcija, bet progresīvie izkrita, bet valdībā viņi tika. Jā. Un tas bija tāds lielais nezināmais patiesībā. Tas nav vēl nezināmais. Jautājums ir tāds, cik stabili progresīvie jūtās valdībā, lai uzstādītu stingrāk savas prasības, jo progresīvie... Pagadam tā klusi? Nē, nu progresīvie, viņi kaut kur tur čubinās pa savām ministrijām un pēc principa liekiet mūsu mierā, ļaujiet mums skaļi runāt, jo šīs ministrijas ir tādas, nu satiksmes ministrija, kur es skatos uz ministru, kas 7 gadus strādājis Rail Baltic un stāsta man tagad kādas kļūdas ir Rail Baltic. Tik izklausās visai specifiski, jā. Un šis aizsardzības ministrijā ļoti neveiksmīgi risinātais komunikācijas jautājums par valsts sekretāru nomaiņu. Es domāju, tieši komunikācijas, es negribu tur iedziļināties, kurš vainīgs, kurš nav vainīgs, bet kā tas notika, arī nevisai dara godu. Cik ilgi Rīgas domē Kosoviču un progresīvie sēdēs klusiņām un kā lai saka, piecietīs to, ka viņi ir tiek ignorēti, un kad viņi sāks atkal to asfaltu, jo, jūs zināt, uz pavasara pusi asfalts pats pazūd, un tad vēl nāk politiskās... Tagad ir sniegs un ledus. Pagaid, 5 grādi ārā, kāds tas sniegs un jā, ledus. Būs ir izkusījis kopā ar... Nu, kad uz diviem Porsche uzkrīt ledus, tad tas tie vairs nav roki. Jā, un ja vēl trāpīs kādam Rīgas domas deputātam, tad varbūt patiešām labāk paliksies. Tā kā šeit šis vienīgi jautājums ir tāds, ka šeit progresīviem Rīgas domē nav tik liela īpatsvara, kā savā laikā saskaņai un gods kalpot Rīgai, viņa satelīta partijai, kura bija noteicošais spēks. Bet ja viņi šādā veidā klusiņām sēdēs un klusiņām neko nedarīs, tas var atsaukties arī plašākā mērogā uz partijas popularitāti, jo Rīga arī reitingā nosaka vismaz pusi no tā, ko jūs varat iegūt. Tādu bedrainu ceļu jūs paredzat? Es paredzu bedrainu, ko nevarēs saglābt ar, kā man skaidroja, ziemas augstais asfalts, ko var likt augstā ūdenī. Nu, man tas kaut kā neiet kopā, jā virtū to saista, bet nu tādā veidā. Bet runājot par progresiju, piekrītām, kas tika teiks, bet runājot par progresiju, mums jāņem vērā arī to, spriežot pēc nu, tātad, publiskās sfēras, pēc sociāliem tīkliem, ka progresīvi lēnām sāk ieņemt nu, kādreiz saskaņas vietu, ne tādā ne orientācijas ziņā, bet tādā ziņā, ka lūk, rekur paskatieties, rekur ienaidnieki ir, ja rekur vajag, ir īpaši, ja mēs runājam par attieksmi no pašreizējās opozīcijas. Nu, tagad jau, jā, tieši opozīcija gribēja prasīt, jo tur ir Nacionāla apvienība, kas vienmēr bija pozīcijā. Apvienotais saraksts Latvijā pirmajā tā stabilitātei, nu, tur izkristalizējas kāds līderis, kāds skaļāks, pamanāmāks. Nu, es gribētu teikt, es pirms par Nacionālo apvienību, es lietoju to teicienu, ko kādreiz teica par Aini, viņš bija, ir un būs. Jā, Nacionāla apvienība bija, ir un būs, viņa ir savs vēlētājs, viņa ir savu nostāju, un šoreiz viņi ir ieņēmuši tādu stabilu pozīciju, kā saka, viņas neizsitīs ārā. A, tur man šķiet šobrīd notiek ļoti nopietna cīņa par to, kurš tad būs tas pareizais, ja mēs skatāmies uz to saucamo krievvalodīgo vēlētāju, jo šobrīd krievvalodīgais vēlētājs ir bez savu politiskā spēka.
spēka. Saskaņa, manuprāt, ir, nu, kā lai saka, skuju takas, politiskā skuju takas pusītē jau. Rosļikovam pietrūkst apgriezienu un pietrūkst tā, bet mēs jau aizmirstam to, ka ir vēl pastāv Bartaševičs partija Rēzeknē. Mēs nezinām, ko elpo Elksniņš Daugavpilī, jo viņš to bija tāds bezpartejiskais vai kā, es nezinu, Rozervāta kungs varbūt vairāk zina, es nezinu tik precīzi, bet man šķiet, ka, ja? Un paliek viens spēks, nu, skatīsimies, vai buldozers ir pareizākā tehnika, ko izmantot Latvijas politikā. Kāds jums redzējums par? Es domāju, ka vispār, ja mēs runājam par opozīciju un opozīcijas tādu strukturēšanos, tad es gribētu teikt, jāskatās mazliet uz priekšu, mūs gaida Eiroparlamenta vēlēšanas. Eiroparlamenta vēlēšanas visā Eiropā ir tā saucamās otrā līmeņa vēlēšanas. Tas nozīmē, ka no vienas puses aktivitāte vēlētāji ir zemāka, bet no otras puses lielāka iespēja marģināliem politiskiem spēkiem, kas nav varbūt pie silas pašreiz, jā, var sevi apliecināt. Un šajā ziņā šīs vēlēšanas sola būtu ļoti interesants, tāpēc, ka tur gan es gribētu no vienas puses piekristam, kas tika teikt par Nacionālo apvienību. Bet es domāju, ka tik mierīgas dienas Nacionālo apvienību arī negaida, ņemot vērā to, ka uz šīm vēlēšanām visos, nu, nosacīti tādā labai, tādā nacionalistiskā, centriskā un kreisā flangā būs cīņa. Nacionāla apvienība arī, nu, ar to, ka konservatīvie iekļāva Lianu Langu sarakstā, viņi met izaicinājumu Nacionāla apvienībai. Un arī, pretī, jā. Jā, un arī tajā, tā saucamā, prokrieviskajā flangā, ja, tur, kas orientējās lielā mērā uz krievvalodīgo elektorātu, tur arī būs cīņa par vietu zem saules. Jā, jo es nenorakstītu Rosļikovu, viņš ir ļoti veikls politiķis, ja, protams, buldozers savu arī neatsā. Tāda ziņa ļoti interesanti. Un es domāju, ka ņemot vērā visus notikumus pēdējā laikā, arī tos lidojumus, kas notiek visu laiku cilāti, ja, arī vienotībai nebūs vieglas dienas Eiroparlamenta vēlēšanā. Nē, nu, te ir tas jautājums. Te ir jautājums Latvijas vēlētājiem, nevis mums, vai viņš turpinās. Jā. Es domāju, Latvijas vēlētājiem un tiem, kas no ārpuses viņu atbalsta. Bet es gribētu papildināt Rozenvaldu kungu un piekrist tam, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas Latvijā ir īpašas ar to, ka tās ir vēlēšanas, kurā cilvēki balso pa cilvēku. Viņi neskatās partiju, viņi balso pa Ijabu kungu, viņi balso pa Zīles kungu. Ja? Šeit šīs peripētijas var būt ļoti interesantas, ja? Jo tas ir ļoti īpatnē. Ja Saimā patiešām balso pa partiju, ja? Nu, tu paskatās tur uzvārdus. Pašvaldību vēlēšanās tur ir skaidrs, manējie, savējie, tavējie savstarpēji cīnās. Ja? Tā Eiropas parlaments ir cilvēku vēlēšanas. Ja jums ir viens klasisks piemērs. Ždanoks partija nekad nav bijusi parlamentā, bet Ždanoka vienmēr ir ievēlēta, jo balso pa viņu. Ja? Un šeit var ienākt vai animēties. Tā saucamie šobrīd nogaidošie spēki. Ja? Tas ir Latvijas attīstībai. Nu, pāris gan neesmu dzirdējis. Var parādīties pilnīgi kaut kas jauns, ja? Iznākt ārā un nostāties priekšā. Nu, vai tas ietekmēs valdošo koalīciju? Nu, jautājums bet, atklāts. Bet cik sīvas cīņas jūs paredzat pašā jaunajā vienotībā? Varas partija ilgus gadus šeit Latvijā. Es varētu citēt, vēl cīņa nav galā, tā nebeigsies. Es tikai nezinu, kam tā spīdola palīgā ies. Jā. Es domāju, ka tur cīņas būs ļoti nopietnas, jo jautājums vispirms ir tāds, kas būs ar Melbārdas kundzi, jo viņa tomēr ir tas tekuls un bēguls, kas aizgāja no Nacionālās vienotības no Nacionālās apvienības ienāca jaunā vienotībā. Kā viņi pieņems šo kandidatūru? Nu, un divu kungu cīņa. Epohāla nu, cīņa. Epohāla cīņa, jā, gan drīz vai kā melnam bruņiniekam ar Latvijas, neteiksim. Tikai kurš tad ir melnais bruņinieks? Nu, es nezinu, abiekrit Daugavā, jā. Cerēsim, ka šoreiz nebūs tāds rezultāts. Bet tas, es domāju, ka jaunai vienotībai tas ir, zināms, tāds pārbaudas akmens, jo cilvēki skatās diezgan skeptiski uz to, ka draugi nu vairs nav labi, jā, arī pašā jaunā vienotībā. Bet Eiroparlamenta vēlēšanās tur līderos varbūt arī kāda pilnībā ar politiku nesaistīta cilvēki? Nu, jābūt politiskam spēkam, kas startē. Jā, bet viņš, teiksim, līdz šim nav bijis Latvijā politikā. Nē, nē, Latvijā var jebkurš. Es atceros, ka Ždanoks kundze kaut kad kopā ar vienu Itālijas bijušo deputātu startēja pat sarakstā. Te jau nav jābūt Latvijas politiskās partijas piederīgam. Jā, tās ir Eiropas parlamenta vēlēšanas. Un to, ka mums partijas mēdz vilkt
Jā, nepartejiskie cilvēki. Nu, paņemsim mūsu aizsardzības ministri, viņš ir bezpartejiskais, ja tā mēs skatāmies. Jā. Tāpēc mums šī partejiskā piederība un partijas pārstāvniecība ir pilnīgi divas dažādas lietas. Pirmajā aizsardzības ministri, tur par padomnieku, viņam nesen kļuvis arī Mārtiņš Staķis, bijušais Rīgas mērs, viņa iespējamība virzīties uz Eiroparlamentu. Nu, to ir jā, jo man liekas, tas ir aprēķins. Kas ir svarīgāk? Vai gūt panākumus Eiroparlamenta vēlēšanās, vai tomēr tā skatīties uz nākotni, skatīties uz to, nu kā iespējams Staķkungs varētu būt kandidāts uz galvaspilsētas vadītāju lomu, bet es gribētu arī teikt to, ko pieminēt vēl to, ko Kreicus kundze teica par vēlēšanām, par to, ka tas ir personību vēlēšanas. Jā, bet te ir ļoti svarīgi arī līdzdalības līmenis, cik aktīvi atnāks, jo līdz šim vienmēr Latvijā līdzdalības līmenis Eiroparlamenta vēlēšana bija zemāks nekā Eiropa, izņemot vienu gadījumu. Tad, kad Latvijas vēlētāji ļoti labi saprata, kā ziniet, draugi nav labi, ja es domāju, krīze. Tad mums jā. Bija procents augstāk, tad, kad cilvēki redz, jā, tas, kas notiek Eiropā, mums ir arī svarīgi. Un reizē tas nozīmē, jo augstāks līdzdalības līmenis, tad lielāka varbūtība, ka tomēr arī tās pozīcijas partijas varētu būt lielāks panākums, ja nē, jo kāpēc Dano kundze bija vairākas reizes Eiropa parlamenta, tāpēc, ka līdzdalības līmenis bija zems un labi organizēti spēki, kāds ir Latvijas-Krievu savienība, varēja iztumt savu kandidātu, ko viņi arī darīja. Nu, tagad vieta ir brīva. Jā, jo tāpēc, ka viņi vienkārši nevar piedalīties. Jūs jau arī minējāt ar politiku nesaistīt Lijānu Langu. Mēs arī esam dzirdējuši baumas par iespējams par sabiedrībā nu, cienītu un mīlētu Twitter konveju izveidotāju Pozņaka dalību. Nu, Eiropas parlaments nav tā sliktākā vieta, uz kuru doties visādā veidā, gan materiāli, gan arī sevis izaugsmas jautājumos. Tāpēc nevajag brīnīties ne par ko un nevajag, ziniet, kādreiz bija tāds teiciens, ka viņi ir varas kāra. Ja? Bet jāsaka tā, ja tu esi politikā un neesi varas kārs, tad tu neesi politiķis, jo tev vara ir vajadzīga, lai realizētu savas idejas. Tikai jautājums ir, kādas idejas tu gatavojies realizēt un ar kādiem līdzekļiem tu gribi to panākt, lai šīs idejas... Tur jau vēl viena vieta mums vairāk šogad sanāk vēlēšanās. Nē, nu, vieta tas ir labi no vienas puses, no otras puses varēs vairāk pieteikties, vairāk pacīnīties, bet te ir jāatcerās vēl viena lieta, kuru vēlētāju daļu tu paņēmsi un uz ko tu spēlēsi. Es šobrīd skatos, kā jūsu arī nu, bijušie kolēģi un komentētāji, kā mēģina izzondēt to auditoriju, ja? Un te jau ir ļoti svarīgi, iekš kā tu strādā, vai tu strādā uz jaunatnes daļu, ja? Viņi var tev lasīt, komentēt un būt, bet vai viņi aizies uz vēlēšanu iecirkņiem, ja? Vai tu aizmirsti tikai tas pensionārs, kurš vienmēr iet vēlēt, tāpēc, ka viņam tāds ir pienākums, tā viņš ir audzināts, ja? Ka viņam jāiet ir, ja? Un tāpēc, vai uz to auditoriju arī spēlēs un kā tas būs, te ir ļoti daudz izaicinājumu un manuprāt, var gadīties pilnīgi negaidīti pārsteigumi, kādā veidā es spēšu paņemt. Es domāju, tas tā kā sirdsdziesmā vai kur tas telefona balsojums. Ja? Cik tu savējos esi sarunājis? Tur tik, arī izskata, tik arī būs. Un man šķiet, ka šoreiz varētu būt līdzīgi. Jā, bet es pie tā, ko es minējāt. Redziet, tas ir vienmēr kārdinājums piesaistīt. Latvijā jau kurš laika gala ir tā, ka piesaistīt populārs cilvēks sabiedrībā. Bet mēs vienu lietu nedrīkstam aizmirst, un man liekas Latvijas vēlētāji. Politika tomēr ir, būs un arī būs nākotne profesionāla nodarbe. Jā, ja mēs runājam par parlamentāro demokrātu. Un šajā ziņā mēs esam ļoti daudz reizes apdedzinājušies ar to, ka populāri cilvēki nonāk politikā, un viņi īsti nezin, ko tur darīt. Jā, ar vienu popularitāti jau nevar kas saka, vadīt sabiedrību. Jā. Un šajā ziņā nu, gribētos teikt, ka gribētās cerēt, ka atradīs tādu nu, kaut cik saprātīgu kompromisu šajā ziņā. Bez populāriem cilvēkiem nevar līdz galam iztikt tomēr, bet tai pašā laikā tomēr profesionalitāti vajadzīgi. Citādi mēs atkal sūdzēsimies par to, nu, kas saka, ko dara īsti mūsu Saeimas parlamentārieši vai ko dara Eiropa parlamentārieši.
Vai arī ko nedara vispār. Vai ko nedara nemāk. Un, ja tagad varētu uzskaitīt, es ar pat neatceros. Atceraties, bija no zemniekiem ļoti populāra sieviete uz visām autobusu aizmugurēm, ko ievēlēja Eiropa parlamentā. Es arī aizmirsos to uzvārdu. Grigula, man liekas. Grigula, jā. Nu, un kur viņi ir šodien? Ja mēs runājam par profesionālu politiku un Latvijas vēlētāju izvēli un atbildību, ko viņi ir aizsūtījis uz Eiropas Savienību. Jā, tādī brīdī. Jā, tas varētu būt tāds piemērs šodien vēlētājam. Padomājiet, pirms jūs tās autobusu aizmugurs un izskatās labi novērtējat, padomājiet par vēsturisko pieredzi, kāda mums ir ar šiem, kas izskatās labi. Jā, bet kā jums kā bijušai Saeimas spīkerei izskatās Daiga Mieriņa? Amatā. Nē, nu, lai cilvēks strādā, viņai ir sava attieksme, sava maniere, nu, vai man vienmēr tā patīk tas, lai paliek pie manis, jā, bet ievēlēta ir, es gribētu teikt, ka ar tādu kūleni Saeimas priekšsēdētājs nekad nav ievēlēts, ka viens cilvēks ļauj, lai viņu, nu, politiski iznes cauri, tas bija Kūtrakungs, es nekādu nesapratu, kāpēc viņš piekrita šīm vairākām tūrēm, tas bija tāds mazohisms varētu savā veidā, vai arī politiskā vienošanās, es domāju, ka to varēja izdarīt tiešā veidā, un tad arī pret Mieriņas kundze varbūt būt arī no kritiskās puses labāk attieksme nekā, nu, tu tur ienāc tāpēc, ka tur tā un šitā. Tas bija tāds nevisai patīkams gājiens un nevisai labs Saeimas darba raksturojums, un arī pozīcijas darba raksturojums, kas prezidenta ievēlēšanas gadījumā bija perfekts, tad šeit tas bija tāds klips un daļēji opozīcijas pārmācīšana. Šķiet, ka raibs gads mums ir nākamais priekšā. Sakiet, lūdzu, ko vēlēsiet sabiedrībai? Šo, ne politiķiem, bet Viņi sabiedrībai. Viņi jau visu vēros to, politiķi dara. Un līdzdarbosies arī, dzen, cerams. Cerams, Eiropa parlamenta vēlēšanās. Es domāju, no vienas puses mieru, bet no otras puses gatavību pastāvēt par savām tiesībām un tiešām tos zēnus un meitenes, kas tur augšā bakstīt visu laiku no apakšā, civilizētā veidā, kā tā pienākās demokrātiskā sabiedrība, bet tomēr bakstīt nepārtraukti, jā. Nu, tā, lai par to sākumā rādīt to ballīti, jā, būtu vienmēr šaubas, vai ļaus, vai neļaus, jā, vai tomēr, kas saka, piespiedīs tā, ka negribēs, es nemaz šampāni iedzēru. Sabiedrība aktīvi? Es gribētu teikt vispirms katram atcerēties tādu latviešu vārdu kā krietnums. Esi krietns savā darbā. Tas ļoti ietilpīgs vārds ir, jā, un latviešu folklorā jau ir, jā. Un ja tu būsi pats krietnis savā darbā, tad tev arī veiksies un arī veiksies valstī kopumā. Un otru lietu, ko es gribētu pievienoties kolēģim un teikt, atcerēties, ka jums ir ne tikai pienākumi, bet jums ir arī tiesības. Un jums arī tiesības prasīt, lai arī jums būtu labāk ne tikai tiem, kas jums stāsta, kādi jums ir jāpilda pienākumi. Ārkārtīgi liels prieks, ka mēs varējām atcerēties visu to tādos pārskrējienos, kas tad ir noticis politiskajā arēnā šajā gadā. Un, nu, lūkosim, kā sabiedrība vērtēs jauno valdību, koalīciju, arī gaidāmās Eiropa parlamenta vēlēšanas, un tad jau mēs tiksimies atkal un atkal, jo politika var runāt vienmēr, vai ne? Var vienmēr, tikai te ir mazā sakritība, es tā atkal vēsturiski atskatījos. Pirmā valdība, kas vilka bluķi, bija Birkaus. Un pēc pusgada viņi demisionēja. Es ceru, ka vēsture neatkārtosies. Lai nevēl. Jo, cik es zinu, nē, vilka. Un man liekas, ka 12 bluķus pat vilka šogad, jā, pa ministrijām. Es ceru, ka vēsture Latvijā nemēģis apmest riņķi un neatkārtosies. Jo katrā ziņā laiki būs pietiekami grūti. Un šai jaunai vecai valdībai izaicinājumi būs ļoti... Vēl viss ir priekšā. Jā. Nu, te kā tā slavenajā stāstā par atšķirības ar optimistu un pesimistu, jā. Kā optimists saka, varbūt vēl sliktāk, un šie izaicinājumi būs priekšā, gan tur to pieminētais Rail Baltic un daudzas citas lietas. Budžets beidzot, nu nevar otro gadu pēc kārtas pieņemt, nu tā kā pavecam, nu kaut kam jābūt tomēr tai virzībai uz priekšu. Nu, lai viņiem veicās. Mums arī noslēdzies laiks intervijā. Paldies arī par sarunu. Ilga Kreitus, Juris Rozenvalds šajā rītā pie mums.